Alutiņi, alutiņi, ko darīja Jānīšam? Jānīts nāca pagalmā sētas mietus turēdams. Nu, skarbā patiesība noteikti vēlam, lai nu, tu tāds brīžs nepiedzīvot. Viss ir labs, viss ar mēru. It īpaši esat uzmanīgi ar sēšanos pie stūras. Vienu nevar. Nevar. Un tiešām nevar. Nevar arī un tāpēc, nevar arī nākamajā dienā. Ka, ja jums liekas, ka jūs izspruksiet, tad patiesībā jūs neizspruksiet, jo reidi būs visai pamatīgi. Tā kā nemaz nevajag mēģināt riskēt ar savu un citu dzīvībām. Bet par alu runājot, nu, ja sēžat turpat pie ugunskura un nekustat ne no vietas, tad noteikti par alu varam runāt, vai ne, Jāņos? Jā, par alu runāsim, jo nu, ir tāds pēc iedvesmas var doties uz Rīgas Jugendstila muzeju, jo tur goda vietā ir likti alus kausi un vairāk par šo skaisto izstādi pastāstīs mūsu kolēģe Ilze Stranga. Iedzene brauciņi alutiņu siltā vasaras vakarā, lai negtāvā dvēsīt. Kaus, šī brīnišķā dzēriena, dziedē sirds un mīlas sāpes. Vēsta Kunzendorfa alus darītava aizvadītā gadsimta 20. Gados. Lai dzēriens būtu kārtinošāks, dārdināta stikla auskausa. Izsmalcināto porcelānu priekšmetu fabrikas Jesenas un Kuzņeco meistari pirms Jāņiem darināja auskausas ar latvisku apdari. Tā interesanti, ka šie uzraksti, kas pušķo šos kausus, tad ne tikai par alu šeit iet runa, bet arī šnabulis un vēl kaut kas. Ak, mans draugs, cik gards vistas. Tā kā, protams, tas neaicina uz tādu dzeršanu, bet tas aicina uz dzīves baudīšanu. Šie ir mūsu pašu Kuzņeco fabrikā ražotie, ļoti mākslinieciski apstrādāti. Mēs redzam, cik brīnišķīgi šis dziedošais Jānis ar ozolu vainagu galvā, bet otrā pusē līga. Izstāde Jugendstila muzejā veidot sadarbībā ar kolekcionāriem Viktoriju Raņķivicu un Artūru Aldbergu. Un visi izstādītie priekšmeti ir no 20. Gadsimta 20. Un 30. Gadiem. Interesanti ir alus kausi, kas ir radīti arī pļaujas svētkiem, tādiem īpašiem notikumiem, kas ir bijuši Latvijā. Katrā vietā viņi arī ir marķēti gan ar gada skaitli, gan ar vietu, kur tas ir norisinājies. Un nu, mūsdienās tā ir liela tāda kolekcionāru vērtība un retums, ja šādi kausi ir līdz mūsdienām nonākuši, un nu, mēs skaisti viņus varam izstādīt. Smalki sarežģītas formas alus kausi tikuši pasūtīti pat Vācijā. Mēs redzam tādu sarežģītu formu, tādu bagātu, piesātinātu formu, un šie alus kausi ir ražoti Vācijā, bet pēc nu, tātad Latvijas pasūtījuma. Visur ir latviskie uzraksti, sveiks Jānīt, vai kā šeit, sveiks to tveri un tukšu dzeri. Līgo nakts paskrienā ātri. Jāņa diena šoreiz atpūtai un auskausa un izstādes aplūkošanai Rīgas Jugendstila muzejā, kas atvērts arī brīvdienās. Ilze Stranga, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.